Sveicināti! Es esmu Mārtiņš Vētrs, šī restorāna vadītājs. Šodien kopumā restorāns ir Rau Garden. Šodien jums demonstrēsim vienu no mūsu iecinātākajiem vasaras kokteļiem. Parasti viņu sauc par zaļo kokteili. Būs iekšā dažādi sezonālie brīnumi, sākot no nātrēm, spinātiem, gurķītes, var izmantot arī romiešu salātu lapas. Un, protams, arī zemes, nedaudz ananās un banāns. Sastāvdaļas tā ir pietiekami daudz. Viss varbūt var arī neizmantot. Un receptes, kā gatavot šo zaļos kokteļus, ir dažādas. Tātad, sāksim. Kas ir nepieciešams kopumā saigaišanas virtuvē? Viens no galvenajiem darbrīkiem ir blenders. Tātad nātris. Nātris var likt pietiekami daudz. Un kopumā zaļumiem ir tāda interesanta lieta, ja? Lietojot vienkārši uzturētu salātus, vēl visādi zaļos brīnums. Organisms nevienmēr uzņem visas tās vērtīgās sastāvdaļas. Blenders ir tā ierīce, kurš tā kā maļot visas tās vērtīgos vitamīnus, minerālu vielas un antioksidantus samaļ un dabū ārā, un organisms ieliek to rusumu. Tādēļ zaļums ir īpaši sezonā, kad tā ir vasara lietot lielā daudzumā. Es esmu nolicis arī romiešu salātus, tā kā viena no opcijām. Viņa kopumā ir tā diezgan daudz šķiedru vielas, bet nedaudz viņš var arī pielikt. Tā kā tas ir zaļais kokteils un arī var izmantot. Labāk izmantot tādus salātus, kas ir ar mīkstām lapām. Saucās viņi dažādi. Šitas ir romiešu salāti, ir arī citi veidi salāti zaļie. Man patīk arī gurķis. Pielikšu vienu gurķi klāt. Šie ir visi tie galvenie zaļumi. Tālāk, lai tas kokteils būtu pievilcīgāks un garšot visiem, vajadzētu kādu saldinātāju klāt. Šī gadījumā tā kā ir ananās sezona, daudz izmantojam ananāsus. Ananāsus man jau te ir nedaudz sagriezts, tā kā atliek vien tik pielikt klāt. Tā. Ar zemenēm ir tā, ka zemenes var likt kokteilī, es viņas lieku tīri, lai vitamīni būtu vairāk klāt, un vēl visādas vērtīgās vielas, kas viņās ir iekšā. Tad kopumā to garšu nejutīs no tām zemenēm, jo šie zaļumi ies pāri. Lai tā masa vēl būtu tāda biezāka, pielikšu arī pusi banānu. Tā, šīs būtu tās galvenās sastāvdaļas, ko vajag, lai pagatavot ļoti garšīgi, veselīgi, enerģisku kokteili. Liekam viņu uz blenderi, nedaudz pieliekam ūdeni. Nedaudz tas ir tāds plašs jēdziens. Kopumā tas atkarīgs, cik katrs bieziņu grib. Ja grib nedaudz tā kā biezāk, tad tas ūdens jālai mazāk, lai viņš tā viegli dzerams, tad ūdeni var pielikt nedaudz vairāk. Tas viss ir tīri, kā pats vēlās. Zaļais kokteils ir gatavs. Kā redzat, tas izskatās burvīgi. Ar labu garšu un varat droši tādu kokteili rīt taisīt mājās, pirms darba, vai vakarā pirms gulēt iešanas. Lai vislabāk atnāk pie mums uz Rau Garden, mēs viņu uztaisīsim.